jaunajā vakariņš ar savējiem sezonā. Jauns namatēvs Nauris Brikmanis. Jā, citu atdod liekt uz savā vietā! Slavenības dosies ciemos. Es domāju, ja es visur, kur eju, smirdi, ja? Nu tad jāsāk laikam ostīt sevi, ja? Šķiris smiekli un jautrība sitīs augstu vilni. Un atklāsies piparoti slavenību stāsts. Tu saproti, ko tu pateici, tā, kā visiem novēlas, nu skaists ceš ir. Novēl visiem nomirt. Iepazīstam slavenības kopā šovā vakariņš ar savējiem. Jau no 12. Februāra, no pirmdienas līdz ceturtdienai, 19.25. 360 TV.